Laikam laika nav. Ar šādu nosaukumu klajā nākusi mūziķa, dziesmu autora, producenta un mūzikas izdevēja Guntara Rača jaunā dzejoļu un dziesmu vārdu grāmata. Atsaucoties lubāniešu aicinājumam, pagājušās nedēļas beigās mākslinieks devās uz Lubānas pusi, lai klātienē tiktos ar savu lasītāju. Es taču neesmu šeit nekad bijis, nu, vismaz bibliotēkā noteikti nē. Un ja tas tiešām lubāniešu spēja interesēt, kad, nu, jauna dzejoļu grāmata, kas mūsu dienās, nu, būsim atklāti, nu, dzeja nav pat tā pieprasītākā lieta šobrīd pasaulē. Un ne tikai pasaulē, nu, arī Latvijā. Lubānas pilsētas bibliotēka šobrīd īsteno Vidzemes plānošanas reģiona un Valsts kultūra kapitāla fonda atbalstīto projektu Skats uz latviešu grāmatu. Šī projekta ietveros, tad, nu, mēs arī tiekamies ar gan ar Guntaru Raču, šī ir gan pēdējā tikšanās, jā. Iepriekš tikāmies ar Ditu Lūriņu, Mātiņu Eglienu. Un bija Ingmārs Līda, kā žurnāliste Līga Blauva. Kā zināms, līdz Rīgai mums ir 200 km. Nemaz tā, mēs netiekam tik bieži uz kultūras pasākumiem no šeienes, no Lubānas. Un liels paldies bibliotekārītei mūsu Ingunai Koņaponei, kas šo projektu uzrakstīja. Mums tagad ir iespēja baudīt Latvijā populāru cilvēku klātbūtni. Kā stāsta bibliotēkas vadītāja, katrā tikšanās reizē viesim tiek jautāts arī par viņa īpašo grāmatu, paša sarakstītu, dāvanā saņemtu vai kopš bērnības mīlētu. Tā mēs ieguvām informāciju par Imanta Ziedoņa trioletēm, kuras mēs iepriekš mūsu fondā viņas nebija, viņas bija tikai Madonas bibliotekā, bet, nu, viņas no septembra mēneša ir atceļojušas uz Lubānas bibliotekā un tā viņas šeit arī mīt un vēl uz Madonu atpakaļ negrisās, jo mums ir pietiekami daudz lasītāju. Tikšanās ar Guntaru Raču lubāniešiem bija kā iespēja vairāk iepazīt pašu mākslinieku un viņa jauno grāmatu. Parunāšos ar cilvēkiem, pastāstīšu par savu darbu, nolasīšu kā dzīvi un varbūt arī pat nodziedāšu dievs un neskatīšu to, ka man mazliet viņa aizsmukus balss pēc Liepājas brāļu koncertiem īrijā. Grāmata apkopota mākslinieka Daļrade, kas tapusi no 1980. Gada līdz pat šodienai. Atsevišķas nodaļas veltītas autora sociālajos tīmekļos publicētajai dzejai un vairāk nekā 200 populāru dziesmu vārdiem, kas bijuši dzirdami albumos, dziesmu izlasēs, kinofilmās, teātra izrādēs un koncertprogrammās. Es pats esmu arī šīs grāmatas izdevējs, cik es strādāju mūzikas izdevniecībā. Man nebija grūti, man nebija svešs faktiski šī te izdošanas procesa, un es domāju, vai man būtu nepieciešams vēl kāds speciāls izdevējs. Es domāju, nu, es pats varu sakārtot šo te dzejoļu grāmatu. Un kolēģi Līga Marko bija, kas nu, faktiski pildīja tādu kā redaktors funkciju. Savs stāsts Guntaram Račam ir arī par grāmatas vāka noformējumu. Kad rīt pēc bet koncertu aizkavējos mazliet Vidzemes jūrmalā un vienkārši noliku savu mobilo tālruni uz celmu un paskatījos uz jūru un uztaisīju, kā saka, mūsdienās saka selfiju un nekad mūžā neienāca prātā, ka tā beigās tā bilde nonāks uz grāmatas vāku. Arī par grāmatas nosaukumu, kurā ietverto kodu mēs katrs varam izprast citādāk, mākslinieks nereizi vien diskutējis gan ar kolēģiem, gan lasītājiem. Mēs to laiku esam izdomājuši. Tad laika nav, mēs jau neko nevaram nokavēt. Jā. Ir kilometri, jā, kaut kāds attālums ir tā, bet laika mērvienības jau mēs paši esam izdomājuši. Un daudz zinātnieku stipri vien apšauba to, ka tāds laiks vispār eksistē. Lai arī laikam laika nav, to var saprast dažādi. Varbūt, ka mums nevajag steigties, varbūt, ka mēs varam mierīgi apzināties to, ka to laiku nemaz nevar pazaudēt. Jā. Mēs, protams, mainamies un tamlīdzīgi, bet tas varbūt nav laika iespējas, tas ir pavisam kāds cits. Guntaru Raču Latvijā mīl un atpazīst. Viņa radītās dziesmas tautā iegājušās tā, ka reizēm vairs nevaram atšķirt, tie ir tautas vai Raču vārdi. Tādēļ apsveicam ir Lubānas pilsētas bibliotēkas iniciatīva radīt iespēju tautai tikties ar saviem māksliniekiem klātienē.